Līdz ar ekonomisko krīzi parādījušās arī plaisas Latvijas pensiju sistēmā. Citadeles atklātā pensiju fonda valdes priekšsēdētājs skaidro, kāpēc mūsu valsts pensiju sistēma ir izrādījusies negatavu finanšu krīzē. Sākotnēji sistēma tika būvēta un īstenībā viņam man likās, ka tomēr tie pieņēmumi bija ļoti tādi racionāli un sevi arī paredzēja kaut kādu ekonomisko recesiju jeb samazināšanos. Tomēr bija periods kādā laikā, kad iespējams dēļ, lai gūtu īstermiņa politiskos labumus, ja, tika šajā sistēmā salikts daudz vairāk iekšā maksājumi, nekā vajadzētu būt. Ja. Un faktiski no budžeta, kas bija paredzēts pensijām, tika maksāts arī teiksim, citi pabalsti, nu, kam tur nebūtu jābūt. Tā saucamajos traknajos gados šķita, ka ekonomika ies tikai uz augšu. Nepareizie valdības un saimas lēmumi noveduši pie problēmām pensiju sistēmā. Tas savā veidā izjauca tos pieņēmumus, kas bija sākotnējos, ja, un faktiski arī sāka veidot jau nevis pārpalikumu, bet jau nu, sāka veidoties jau mazāks pārpalikums, kamēr atnāca tā ekonomikas krīze, ja, un faktiski parādījās jau deficīts, ja, jo šobrīd jau pensiju sistēma dzīvo deficītā, ja naudas ir mazāk nekā mums šodien jāmaksā ārā. To, ka vaina nav pensijas sistēmā, bet citur, norāda arī Latvijas pensionāru federācijas vadītāja Aina Verze. Sistēma ir viena no progresīvākām, ja? Un viņa ir atzīta Eiropas līmenī, taču vaina ir kaut kur citur. Vaina ir tur, ka mums nav nodokļu maksātāji. Uģis Vorons stāsta par to, kas sākotnēji bija plānots ieviešot pašreizējo pensiju sistēmu ar trīs līmeņiem. Pirmajam un otrajam līmenim kopā. Tajā dienā, kad nākotnes pensionārs iet pensijā, būtu jāizstāj nu, teiksim, tā apmēram pusi no ienākuma, kas ir tā kā, pēdējā tie darba dienā. Ja? Faktiski, nu, ja jums atalgojums bija noteikti naudas summa, ja, tad jums pensijas dienā ir uz pusi mazāk. Šobrīd abi pirmie pensiju līmeņi nenodrošina vairs pensijas vecumā pat pusi no saņemtās algas, norāda bankas pārstāvis. Ja gribas turpināt dzīvot, teiksim, tādā pašā plus-mīnus līmenī kā pirms pensijas vecumā, tad īstenībā ir jāveido savs privātais uzkrājums. Vai tas ir trešais pensiju līmenis, kurā ir privātie pensiju fondi un dzīves apdrošinātāji, vai tie varbūt ir privātie uzkrājumi citur depozītos vai ieguldījumu fondos, tas pat varbūt nav tik svarīgi. Svarīgi ir, lai iedzīvotāji saprot to, ka bez paša pieliktajām investīcijām būs ļoti grūti nodrošināt to dzīves līmeni, kādu vēlētos pensijas vecumā. Viņš arī skaidro, tieši ekonomiskā krīze mudinājusi iedzīvotājus veidot uzkrājumus. Cilvēkiem gan esot uzmanīgi jāsako līdzi, kā viņu naudu iegulda pensiju pārvaldītāji. Lai arī tā ir neliela nauda, tad tieši tie procenti peļņas, ko jūs nopelniet, ja, tie pēc šiem daudziem gadiem, kad iesiet pensijā, tie veido ļoti lielu daļu jau no jūsu ienākumiem. Var tā sanākt, kad nu, divi kaimiņi, ja, viens saņems lielāku pensiju, otrs mazāku, tikai tāpēc, ka viens būs aktīvāk pārvaldījis, ja, teiksim, būs sekojis līdz pārvaldnieku rezultātiem, mainījis plānus, ja, cits to būs darījis mazāk. Ja. Un faktiski vainot tur tad varēs tikai pats sevi, ja, kad esmu bijis neuzmanīgāks, neesmu sekojis līdz, kas notiekās finanšu tirgos. To, kā pārvaldītājiem sokas ar pensiju palielināšanu, katru dienu var pārbaudīt, piemēram, mājaslapā manapensija.lv.